Pozitīvs. 2-1. Uzvara. 3 punkti. Goli. Pozitīvs. Ļoti patīkams. Cīņas gars, es domāju, līdz beigām. Ticējām. Un skrējām uz priekšu, centāmies iesist, un tas vainagojas ar golu. Treneris teica, lai iesit. Darīja sanāca izdarīt to darbu. Nu, nē, galvenais bija pacīnīties, saglabāt bumbas kaut kur uzbrukumā, drusku asumu kaut kādu uztaisīt. Un tas ir viss. Ļoti svarīgi. Tas emocionāli palīdz komandai ticēt sev, ticēt, ka mēs varam būt pirmajā vietā gada beigās.